Lai gan ārā šobrīd ir karsts laiks, tieši vasara ir īstais brīdis, kad parūpēties par savu mājokļa apkuras sistēmu. Ja, un pilsētās esošajām privātmājām un arī nelieliem daudzdzīvokļu namiem ir pieejams finansējums līdz pat 95% apmērā veco apkuras sistēmu nomaiņai pret jaunām, bet plašāk par to pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Lai samazinātu apkuras iekārtu radīto gaisa piesārņojumu, šobrīd ir pieejama atbalsta programma siltumapgādē izmantoto sadedzināšanas iekārtu nomaiņai. Uz atbalstu var pretendēt pilsētās esošās privātmājas, kas lielāks par 50 kvadrātmetriem un mazās daudzdzīvokļu mājas, kur siltumenerģijas patēriņš nepārsniec 50 kW. Malkas krāsnis, arī ogļu un kūdras kurināšana nav videi un cilvēku veselībai labākais risinājums. Koksnes biomasas patērējošas apkuras iekārtas savā sadedzināšanas procesā rada smalko putekļu daļiņas, kas rada negatīvu ietekmi uz cilvēku veselību, var izraisīt dažādas elpceļu slimības. Monitoringa stacijas ik pa brīdim uzrāda pārsniegumus tieši gaisa kvalitātei putekļu līmeņos. Līdz ar to pilsētas ir tas sāpīgākais punkts, kur tad arī šīs iekārtas ir visvairāk sakoncentrētas, un to jau var redzēt arī vizuāli. Vizuāli augstos ziemas rītos, paskatoties uz debesīm, ir redzama tāda kā dūmaka, un tas galvenokārt ir dūmgāzu izplūšana atmosfērā, kas turpatās arī paliek, un mēs to visu elpojam. Neefektīvu apkuras iekārtu nomaiņai pret jaunām iedzīvotājiem pieejams Eiropas Savienības finansējums 12,44 miljonu eiro apmērā. Pašlaik mums ir izsludināts pirmais uzsaukums, kas ir tieši pieslēgumiem centralizētai siltumapgādei. Tajā var pieteikties līdz 25. jūlijam. Uzreiz pēc tam mēs izsludināsim otro uzsaukumu par siltumsūkņu ierīkošanu. Tur attiecīgi atkal būs 2 mēneši, lai pieteiktos, un uzreiz pēc tam trešais uzsaukums apkuras katlu iegādei. Atkal ar pieteikšanās laiku 2 mēneši. Nākamā gada martā plānots izsludināt pēdējo 4. uzsaukumu, kur varēs pretendēt uz atbalstu jebkuram no šiem apkuras risinājumiem. Attiecībā uz siltumsūkņiem mēs, protams, aicinām šos siltumsūkņus uzstādīt kopā ar saules paneļu sistēmām, kas spēj nosekt šo siltumsūkņu patērēto elektroenerģiju un tādā veidā arī mazinot atkarību no iepirktajiem energoresursiem. Finansējums apkurs iekārtu maiņai pieejams 95% līdz 50% apmērā atkarībā no izvēlētā jaunā apkurs veida un deklarētā iedzīvotāja skaita. Attiecībā uz summu tā ir atkarīga no ļoti dažādiem faktoriem. Viens no tiem ir plānotās iekārtas jauda. Tātad, nu, piemēram, noteiktu kilovatu apkurs katls būs ar vienu atbalstu summu un ar lielāku jaudu jau ar lielāku atbalstu summu. Vislielākais atbalsts līdz pat 95% no izmaksām pieejams pieslēgumiem pilsētu centralizētajām siltumapgādes sistēmām. Pieslēgumus centralizētajām siltumapgādes sistēmām kopsumā pilnveido pilsētu siltumapgādes sistēmas, un to, ko viena iekārta, nu, teiksim tā, nespēja efektīvi, to lielās iekārtas var daudz efektīvāk samazināt gan gaisa piesārņojumu. Līdz ar to mēs ceram, ka būs pietiekoši liels skaits arī pieslēgumiem centralizētajām siltumapgādes sistēmām. Pieteikties atbalstam var centrālās finanšu un līguma aģentūras mājas lapā. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas Televīzija.